is approaching your position. Move to the safe zone. Kas ir tuvs var? Es kasti atvēru durvis, nē. Durvis, nē. Target marked. Send it. This is Tracker B1, good cop. Stack him. Es vienu šādu. Nāk vēl. Kur? Pirmais stāvs laikam. Kur? Es neiedu mēs. No jumta, no jumta noskrēja un datortelpā viens vēl ir. Viens tieši gāzē sēž. Es lecu uz jumtu. Turies. Nāk kaut kur vēl. Pirmais stāvs visticamāk. Jums? Varbūt. We're safe for now. Nē, jums tie ir spirmas tos. We're out of time. Scrub the contract. Enemy UAV overhead. Jā, man bišu hujau weapon. Enemy soldier incoming. Tagad jums. Security! Kur viņš ir? Aiz, aiz. Target marked. Send it. Enemy team is tracking your position. Exploder 2-0. Copy. Yep, still. Strike away. Only 25 remain. Friendly loadout drop on the way. Kaut kur ir viņam draugs vēl noteikti. Jā. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tā ir mājā mazniņā. Ārpus zonas ir. Līdz šitajā pusē ir kaut kur, jā. Sakocīvi. Buļņus nav. Ielēc pagrabā. Armor located. Mums jākustās. Es zinu, ko mēs skrienam uz jumta? Pār ielai skrienam uz šitā te, nu, uz cietumu. Man reāli hujau weapon ir.
Viens zem tevis ir. Jā. Nē, es esmu fiks novoltošu. Bļēģi, tīrsā lodes. Man neviena loda nav, man ir pilnīgi nula lodes, bļēģi. Dobruņas ir? Jā. Nu šeit, jā. Jā, jā. The enemy lost track of you, you're safe. Es, bļēģi, karoči, lotoju lodes. Gas is closing. Čau, stai, visimt. Visimt, tam šeit. Friendly UAV overhead. Masko, eh? Nek. Paliekam tepat, mam. Tu gribi iekšā ieiet? Jā. Pretī bija tu. Jā, jā, jā. To bruņas ir? Jā, jā, full. Gas is closing, get to the new safe zone. Ну что вы сейчас? Мугрс, Макс. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. История что-то. Табус вот. Он зон. Остаться метр, Арсенус. Enemy UAV overhead. Fire cells done. Prices are back to normal. Арсенус. Йомче. Да. Enemy dropping into the AO. No, I know. Oh, this. Go! Get to the safe zone! No, just... Tur vēl viens tālumā ir. Bunšis. Pie tām, te pie trepēm, kur var uzkāpt. Check your flanks! Gaidam? Jā. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Bļa, es aizbēgu, jā. Es arī. Я не в шотганс, до склоса рейнджера. Кто-то шел, тропи? Блядь, какой-то снайпер, мы какой-то репис. Но, до блакус. С армор плейт слег. Курит. Мы вчера из шилда. Первый стал с какой-то. Ну, пол, значит, ты стал. Я, лаба, мы что, не жесткая, а шилда, окша. Пэт, чел. Let's kill me!
Watch yourself. Блядь, ну курен стоит снайпер, хуярый. Бля, манау маск с вайрак. Да ты чел, скупер. Бля, kur mēs gan jau mums no jumta tur. No. Mēs te varam palikt, te varam palikt. Jā, jā. Pretī logi, logi, logi uz north, ne. Tur. Heading this way. Šitam sēžam, jā. Šitam normāli. Apušas mums šeit ir. Jā, jā, tas pohoj. Galvenais nepīkot no logiem. Ja zona būs uz mums, tad mēs uzvarēsim. Karš tur tajā mājā bija logos, redzēja? Tur, kur siedagoja. Jā, zona ir okej. Viens ir virs mums? Ā, nē, tas bija zem, zem, jā, jā. Uz jumta bija. Es nolecu. Victory. Nice.